Labs vakars visiem, katreiz mēs atradamies Klonsilu. Un mēs dosimies uz Ongaru. Ongaru? Jā! Jā, sveiki! Sveicināti! Jā, labāk. Mēs redzam, šeit ir uzlikts naudas skrīja. Nu, es gribētu teikt, automāts, par ko var maksāt. Un šeit ir stāvvieta, kur mašīnas nestāv. Jā, jā pastāstiet vēsturi šajā vietai. Vēsturi? Kāda vēstura? Te nav nekāda jā, vēstura. Tur citu mēs atradāmies jau ceļā uz Ongaru. Jā, mēs esam trešdaļa ceļā. Un tur ir atšķirībā no kurienes? Jā. Ja neiet no miežiem tad? Tad trešdaļa ceļš kaut kur tā varētu būt. Šis aparāts darbojās no saules baterijām būtībā. Un 2 eiro dienā šeit var brauc cilvēki noliek mašīnas. Un lai aizbraukt ar vilcienu uz... centra pilsētas. Jā. Un ļoti interesanti, kad dienas tarifs ir 2 eiro un minimālais pirkums ir arī 2 eiro. Jā. Kā, tas ir ļoti interesanti. Jā. Šis ir pēdējā pusgada laikā parādījies, kad es ceļoju apkārt arī. Šis man ir jaunums arī. Jā. Kur pārējā liek mašīnas, kas nemaksā? Pārējā liek mašīnas uz Klonsilu Link Road, liekas. Viņš tā saucās, kas savieno atpakaļ skatoties, tur ir viena tāda vieta, kad nāk no 39. A uz miežu māju. Jā. Viņi liek abās pusēs, un tas ir pa vēlpu. Bet... A, ir izdevīgi šeit uzbūvēt šādu? Liekās jā, jo... Iespējams, kad visi cilvēki arī... ne visi, bet daudz cilvēki arī liek. Nu, īstenmā 2 eiro jau nav nekas traks. Nē, tas nav nekas. Tur iekšu īra. Jā, tas ir 15 minūtes fabrikā. Lielākā daļa no cilvēkiem brauc no šeins uz ofisiem. Jā. Un būsim uzmanīgi ļoti šauri ceļi. Mēs redzam ļoti šauri ceļi. Neejam. Jā, dargajā dāmas un kungi, mēs esam ceļā uz Ongaru. Nu ko, turpinām ceļu. Ir patīkams. Dzestrums patīkams. Jā. Salīdzinot ar to, kad citās vietās ir plus 27 pulksteni 11. Vakarā. Tomēr mēs dodamies uz Ongaru. Ir ļoti, ļoti bēdīgas ziņas, jo cietais esot tīrīts un tas video, ko ar Anneli sastrādājam, jā. Ir paliek tikai mūsu atmiņās. Jā. Jā. Sveiciens Anneli arro! Ongaru. Hei, patreiz mēs atradamies Ongaru centrā. Mēs redzam Ongaru pieminekls. Jā. Tu jāgriežas ar mani. Oskars un Kaspars. Ongarā. Ongarā. Hei. Hei. Mēs šeit redzam latviešu karogu. Litviešu. Un gandrīz latviešu karogu. Latviešu karogu un blondu meiteni. Kā domā, kas tev, nu kurens viņi ir? Viņi ir noteikti igaunieti, jo igauņu karogs un rumāņu karogs. Blakus arī ir Krievijas un Poļu karogs. Jā. Man liekas, tieši igauņu karogs ir ļoti liels retums. Jā. Īrijā. Nu, tāpēc, kad pērā no visām šīm iepriekš minētām karogiem ļoti daudz viesstrādnieki ir gan arī veikāli. Agrāk nebija tāds? Bija. Bija? Mēs iepriekš esam bijuši pa nakti, tādēļ viņš nebija. Jā. Šeit nebija neviena kroga. Ongaru computers. Ongaru. 29. jūlijas svētdienas vakars un īsta pastaiga līdz Ongaram. Jā, Dublina 15.